vecie lielie diškoki, milzīgie, viņi vecumā aug, stumbra resnums pieņemas ātrāk nekā savos jaunības gados. Jā, to es lasīju jūsu grāmatā pēdējā. Es biju uzrakstījis to jau, ja? Jā. Tas arī viens. Tā ir Liepa. Tā ir liepa. Jā, un redziet, ko mēs ar viņu izdarījām. Mēs viņu augšā esam tā kā safiksējuši ar tām jostām fiksējošām. Lai viens otrs, lai viņš neizgāžās ārā. Ļoti pareizi, jā. Viņam viena atplīsus, viena daļa. Viņam nogāzusies ir stumbra tā. Šo jau nevar mērīt, jā, vai var? Mērīt jau var, viņš jau dzīves ir. Viņa nav mērīta. Šī ir? Ko? Nu labi, mēram tad. Jā, šitā ir ļoti apdraudēta. Arboristi uzreiz sāģēt nost. Teikt, vēl var uzkrist cilvēkam uz galvas. Tas man sludināja, cik es liels un maz. Tas man apdina māja, Trīs, nu jā, vēl šito, labi, 3,75. 3,75. Nu, bet tad jau ir dižliepa. Nu, cik tad ir dižliepas? Es pēkšņi... 3,50 liepai. Ak, tā? Jā. Nu, tad ir, jā. Gunts Seniņš, viņam ir, kā mēs zinām, ļoti daudz literatūras. Viņš ir zinātnieks, viņš ir pētnieks konkrēti šajā jomā, kas ir koki, kas ir dižkoki, kas ir akmeņi, dižakmeņi, alas. Un cilvēks, kurā ir pavisam noteikti uzdevums, tā kā es negribu teikt, ka likums cilvēkiem, kur nodarbojās vai arī kuriem būs jānodarbojās ar vēsturisko īpašumu, ainavu parku, lielo koku sakopšanu, atjaunošanu. Tas viedoklis ir, Gunteņa viedoklis, manuprāt, ir ļoti svarīgs un vērā ņemams un respektējams. Tāpēc, lasot viņa grāmatas, kas man ļoti aizrāva, tad arī es sapratu vispār pirmo reizi, ka ir zinām kanoni, izmēri šiem dižkokiem, pēc kā viņi tiek mērīti un pēc kā viņi tiek noteikti, pēc kā viņi tiek atlasīti. Un man tas uzrunā. Man uzrunā, un tad es arī sapratu, ka varētu būt, ka mums ir šie dižkoki, kuri pirms tam nav tikuši uzmērīti kaut kādu iemeslu pēc. Edgars Nēlāns, viens no ekspertiem tieši ainavu arhitektūrā kā tādā. Protams, ka es uzrunāju viņu cerībā, ka viņš atradīs iespēju iedot savu konsultāciju, savu viedokli par šo, jo man jau likās, ka te ir kaut kas tāds, par ko vajadzētu iespējams papētīt un painteresēties vairāk. Edgars Nēlāns arī neatteica un atbrauca ar prieku ar savu komandu un arī iedeva to savu redzējumu. Aleja ir pirms 4 gadiem, viņa bija mežonīgi, nekopta. Visdrīzāk pēc 2. pasaules kara
viņa netika kopta vairāk, viņa bija mežonīgi aizaugusi, un Edgars Nēlāns vērs uz šo uzmanību, ka līdz ar to arī viņa ir tik vērtīga, jo tieši šī mežonība ir tas, kas padara viņu šobrīd interesantu un vērtīgu, jo lielākā daļa no alejām viņas tiek ļoti rūpīgi koptas, tiek pievērsta uzmanība lielajiem kokiem, mazie koki tiek likvidēti, kuri aug vai krūmu grupas vai kā savādāk, lai tieši akcents būtu uz tieši alejas lielajiem kokiem. Un jā, tas tā ir klasiski, bet aizaugušai alejai, gadu desmitiem aizaugušai alejai, ir savs šarms ar šo mežonību. Un viņas ir, kā es saprotu, kā arī Edgars Nēlāns teica, viņas ir ļoti reti sastopams un saglabājušās šīs mežonīgās alejas. Tāpēc viņš vērs uzmanību, ka mums ir jābūt uzmanīgiem, mēs vēlamies tieši saglabāt šo sajūtu. Anda vietā, es ieliku kaut kādus kokus vēl iestādīt, lai viņš veidojas tāpatās kā tur. Mēs atsaucamies, pirms 40 gadiem, cerams, mums sastādīja aleju vēl kaut ko. Es ieliku kaut kādus atsevišķus lielu augumu kokus, tas var augt kaut kādu krūmu kaut kur. Jautājums ir, vai vajag vilkt introducētos vai kaut kādu svežu zemju, vai pietiek, ka mēs vietējos, bet kaut kas tāds, ka tā nav vienkārši pļava, ka viņi arī to māju, viņi tur tālu, vai mēs viņu no visurienes redzam. Piemēram, tagad tur stūrī būtu māja, viņi no visurienes mēs ejam, visur māja. Bet ir brīži, ka mēs to māju neredzam, ja ir kaut kāda tuvāka koka, tālāka koka. Ja mēs visu iztīram pamežu, mēs zaudēsim kaut ko. No to tuneļa sajūtu, to tumsas ēnas un to pārjonu. Nekas jau izcils nebūs, te nebūs ne dendroloģiski retumi, ne vēl kaut kas. Tas, kas te varētu būt, ka te ir gan spožā skudra, gan prauls, gan, jā. Tas kaut kas labs? Tas ir sūdi, vaboļu kāpuru sūdi. Ļoti labi sūdi, jā. Bet es domāju, ka tas nav lapkoku pralgraus, kas ir Eiropā visvairāk aizsargātā vabola. Bet tas kāds no rožabolēm tas ir. Viņas bišķīt mazākas. Un, viena suga ir īpaši aizsargājumā un arī mikroleguma suga, bet pārējās nav. Tur vajag entomoloģijas speciālistu, kas var pateikt. Paņemt arī no biodaudzveidības viedokļa šīm alejām ir vislielākā vērtība tad, ka tie koki ir parkveida un izgaismoti. Jo no parkveida ir mikro tādi klimatiskie apstākļi dēļ tā, ka tur zem tā stumbra un vainagā ir bišķī tomēr saglabājas mitrumiņš vecmiņš, bet vienlaikus tas stumbrs ir izgaismots. Ja ir izgaismots stumbrs, viņš pats vairāk uzsilst un uz tāda gan mitra, gan silta dzīvo, gan ļoti daudz reta ķērpju sūnas un arī tie saproksilofāgi. Viņi tur dzīvo tajā stumbrā, ēd tos praulus un, lai viņi vispār varētu pakustēties, viņiem vajag sasilt. Stumbrā jau ir pavēsts, tā kā pagrabā. Jā, var atrast kaut kādu kompromisu, kaut kur džunglis, kaut kur pagaismots, varbūt tas pat nav vainaviski slikts variants. Okay, gan. Jā, es būtu. Un ir tam stāstam, ko Andris grib atrast, ka te brauktu cilvēki dēļ kaut kā, kas citur Eiropā nav, vai vēl kaut kā te ir un kaut kāds potenciāls. Vai šitais nav 3,80? Ir 3,80. Nekā jūs jau uz aci redzat. Jā. Šis ir 3,80. Es tā vērtēju, ka tie nebūs un ātri. Te jau vēl 3,80. Īstenībā tas ir dižozols un viņš ir kraujas malā. Patīk. Bet Gunti, sakiet, šī vīksna, viņa netraucē ozolam. Ko? Šī vīksna. Tagad viņa netraucē. Kas ar viņu būtu jādara? Rīta puse. Tas vīksnes. Jāņem ārā. Šī vīksna. Tad tas kods viņš noteikti jāņem. Tā arī ir vīksna. Jāņem ārā. Bet piemēram, tiem jau ar diviem ir ko spēku tā savstarpēji, lai būtu divi. Bet šitiem liela nākotne nav. Un pēc tam viņa tā vīksna šī nav klasiska, viņa ir ar sabojātu stumbru. Izmērīt dižkoku ir diezgan sarežģīti, gana sarežģīti tā, un es gribēju ar precizitāti līdz 100%, un jau drīz vienas, ka es pēc dažiem gadiem pārmēru, man atkal interesēja, kas tur īsti, un pēc 5 gadiem jau es uzzināju,
ieraudzīju, sapratu, ja zinātniskā valodā konstatēju, ka tas koks taču ir paaudzies. Pa 5 gadiem jau jūtami resnāks, kaut kādu gandrīz vai sprīdi. Nu, kā tā varbūt, es nevienam neteicu un turpināju to mērīt. Un tad, lai būtu drošāk, es izgudroju kaut ko, kādu zīmi iespraust, un es iespraužu to, man ir tādas te, nu jā, šito knopku pareizi, es tagad arī esmu paņēmis līdzi. Tad viņi tā vieglāk ieraudzīt, vai ne? Un tagad jau, kur tie gadi, daudzie gadi, 10 pagājuši, tie sauc par emiņa knopka. Un es tagad grasos, viens gadījums bija tāds, grasos to, tur ir saimniece klāt, un cik tu 100 visādi mērījumi bijis, un 1000. Tas kā jūs dzīsiet nagala kokam dzīvam, jūs pārmetoši to tagad man saka. Un man jātaisnojas. Es saku, bet tas jau ir mīza, viņiem ir 3, 4, 5 centimetri. Nē, tas jau, bet tā jau ir muļķīšanās. Kokam jau, jā, tas ir nepieciešams pie strazdu būrīšiem un orto nāk liedzīt. Mēs tā karājuši šprices daktari iedur un tas aug. Kas ir jāievēro, lai, nu, ja, piemēram, atrodās šis diškoks jūsu teritorijā, kā labāk to saglabāt? Jā, kokiem jau viņi cieš visvairāk, un tieši ozoli visvairāk cieš no dabas. Zibens viņos sper un atstāja savas milzīgās rētas, jo viņš ir vecāks, ka jau ir dobums. It kā tai dobumā arī ir jau vērtība, tur atkal ir nākošās dzīvības formas un uz stumbra, sūnas, ķērpji, aļģes, kukainīši, sēnes, bļotsēnes, tās, ko pētīt. Saknēs ir trupīta. Jā, trupa tur ir visur. Pasties, trupa taču ir repa visur, kam bija deg. Jā, tur viss ir tukšs vidū. Tas ir labi, slikti. Skudriņai ļoti labi. Un te jums ir īpaši aizsargājums suga dzīvo, spožā skudra. Tas jau ir mazais mikro. Nē, viņas nav mikrolieguma suga, viņa apdzīvo satrupējušu sakņu zonu, bet viņa to nepasliktina. Viņa tur vienkārši dzīvo. Rekur viņas var redzēt, jā, to, ko svēja apēdus, tā kā skudriņas var redzēt, viņas ir ļoti spoži melnas ar trapecveida galvu. Un viņu līgstas maržo pēc konjaka. Wow! Bet to var just tikai tādā ļoti tādā lielā masīvā līgstā. Piemēram, apes dzenīšu vītolam. Tu pieeji un uzredz. Lai arī šī liepa ir, tas vispār ir ozols, kuram ir rekur apvijusies liepa apkārt, tas arī ir smuki. Bet tas raksta ķērpis te viņš ir ļoti daudz savairojies. Ļoti daudz, un tas nozīmē, ka tie apstākļi ilgstoši tie bijuši nemainīgi. Ja mēs viņus brutāli izmainām, kaut kas no tā visa varētu aiziet bojā. Rakstķērpis arī ir tas dabisko meža indikators. Kā Guntars saka, vajadzētu aplaust. Es arī piekrītu, ka izskatās, ka vējš būtu palausts. Tas ir Andim jaunums. Nu jau zāģēt, motorzāģis. Pirms 10 gadiem jau mēs Čehijā strādājam tā, ka tu spridzini tos kokus, vai arī, Latvijā dinamītu nedrīkst izmantot tā, ir valsts, kur patiešām spridzina viņus nost, jā. Ka tad viņi ar motorzāģi justais, ka izskatās, ka ir nolūzis, jā. Nevis taisni griezums, bet iezāģē viņu un nolauž, jā. Daļai, ka jau ir kaut kāda tur šķēpele, uz to iztērē, uz katru griezumu pat pusstundu. Viena no lietām, ko par mums atcerās, ir pēc vētrām, ka kādam ir uzkritis vai kādam cilvēkam vai vēl kaut kur tā atcerās par mums. Cilvēki īpaši, ja viņi ir samaksājuši arboristiem par to, lai ir pastrādā viņa teritorija, viņi sagaida kaut kādu drošību. Jā. Un tad mūsu atbildība ir to novērst jau tagad. Jā. Mēs esam bet tas varētu būt viena lieta, par ko mēs laicīgi vienojamies, kad mēs strādājam, tad uzliek zīmes sākumā, beigās, kad stipra vēja vai pat virs 10 sekundēm parks slēgts, mēs daudz mazāk gribēsim šeit darīt, jā, vai ieteiksim daudz mazāk darīt. Šī daļa prasītas, ka viņš ir tāds kopts parks, jā, ar savām īpatnībām, kas ir dabas daudzveidībai, kaut kādas tās viņas varētu pārvērst mākslā, kaut kā, ka tie kritušie koki ir
nezinu, nokrāsotiem tur, uzkrāsotiem kaut kādiem stāstiem vai vēl kaut ko. Nu, kad to visu jau var uztaisīt kaut kā par vidas mākslu arī un atraktīvi. Bet mēs pagaidām arī netīram apakšā, jūs nekādus negriežam ārā. Tagad tikai Pieejas nav koki, klāt. ja? Tā kā sākam augstu, taisam droši viņu. Labi. Tur kaut kur kaut kas bija jāspien. Pabērs blāķis zem tā uzvolu. Metam tā, lai to pabērstu neizlaužam, jā. Labi. No pacēlai var nomest smuki, jā. Un tas ir tas pirmais solis, tas ceļš uz to, ka mēs saglabājam džungli, saglabājam kaut ko dabisku, bet mēs tā kā to paspiltinam, ka tas ir speciāli. Nevis tāpēc, ka mums nav līdzekļi vai nav saprašanas, kā to darīt. Tāpat arī, ja mums ir kaut kur pilnīgi brīkšņi, tad piemēram pie Ozola varētu būt, ka tur ir gan iztīts, gan izpļauts kaut kā, nu jā, lai to visu upes malu pārtraukt kaut kā, kad arī mēs esam vienu istabiņu dabā sakopuši kaut kādiem citai funkcijai. Nu tāpatās kā mājās mums ir viena istabai flīzes, vienā ir paklājs, tas, ka mēs vienā koliņas metam otrā tā laistamies rūdam, un tur arī varētu būt pie Ozola būt tā, ka viņam var apakšā dokāpt izlīst. Moboliem tas netraucētu. Bet ļautu pie tā monstra pienākt tāpat kā pie skulptūras no visām pusēm, ka viņš, nu jā, tādas citas kritulas, kas tie oši vispār, lai viņi gāžās, bet tas būtu tas, kurš būtu visu īpašākais, nu, kad to kaut kā izcelt. Un... Nu, te viņš ir. Arus kraujas. Jā, te viņš izstāsta dramatisks arī. Te viņš guļ. Šeit viņš izstāsta varenāks nekā tā ir fotogrāfijā. Man viņš izskatījās fotogrāfijā briesmīgs. Gunti, kurā gadā jūs te bijāt? Šeit? Jā. Man ir pierakstīts, ka 82. Nu tad ar atgriešanos pēc 40 gadiem. 80. Nu jā, tad laikam 40. Tad sanāk, ka jūs esat stiprāks pa Lantas dižozolu. Kādā ziņā? Pāraudzis. Nu pārādi vienīgi tas, jā, agrāk dzimis. Tas gan. Viņa augstība, Lantas dižozols. Es domāju, to varētu arī pārvaldes saskaņot. Bet Nu, pēc restaurēt MK noteikumiem ir, ja ir krīteli vai lielie zārī, tad ir tā kā jāsaglabā tādā vietā, kur viņš ir. Ne, visi skērts, mēs viņu saglabāsim šeit, to visam noteikti nekur nepārvietosim. Bija doma pļaviņā uzlikt augšā. Nu, man arī būtu līdzīga doma, jo kanādieši uzlika šitādu pat apakaļ. Bija viens prezentācijā. Nu, visu kaut ko var. Visu kaut kas jau ir redzēts pasaulē. Nē, nu liekat atpakaļ, ja gribat. Bet pirmais, ko būtu sākt, ir nolikt vienu meitenīti, kur ir regulāri tās stulbās spriganas. Tā varētu būt tu. Jā. No tām idejām, ko mēs varētu viņu darīt, tas ir tas, ko ieteica Edgars, ka mēs viņu ar domkartēm paceļam 20 cm virs zemes un tādā veidā paliekam apakšā palikņus un tad saglabājam viņa aiziešanu, nu, tā kā saplūšanu uz zemi kaut kādus ilgākus gadus. Jā, noteikti tas, ka viņam no zemes nāk mitrums, viņš ātrāk trūdēs. Bet vienalga viņš gulēs. Tu zemē. Viņš gulēs un paliks, viņš pārdzīvos mūs visus. Ok, Un nu jā. mūsu bērns arī. Nu, Man tad gribas pašam. palīdzēt vai ne? Slikti, ka man tās kājas ir neturās savos. O, te būs viena laba fotografēšanas vieta. Kāpt virsū, jā? Būtu labi, ka tur varētu uzkāpt. Var? Tiešām nevar. Nu, uzkāp. Vai, cik viegli uzkāpa. Tas ir skaisti. Jaunās stirniņas, ja? Jā. Skrien pa vecajiem ozoliem. Bet redz, te ir tas moments, kad it kā cilvēks traucē, bet cilvēks ir ļoti vajadzīgs, mērogam, sajūtai. Mēles mues mūža mežā, kur rodīgas sānas vīd. Vēl roka pēc elpas cer, pēc izējas simt manas sirds. Leka tas sūna. Kas pa sūnu? Paskat, ka šita te tāda. Es tās sūnas nepāzinu.
labi, ka šī projekta laikā un procesā, kurš visam noteikti tikai iesācies pašā pirmsākumā, ja mēs runājam par Ainavu parku, par jaunu parku veidošanu kā tādu, par vecās alejas saglabāšanu, par veco diškoku saglabāšanu, kur mums ir daudz. Ir labi, ka ir viedoklis, un es domāju, ka man viņš ir izveidojies, un daudz ko ir tieši devuši šīs sarunas ar šiem nozares profesionāļiem. Es nebiju pārliecināts par to, kurā brīdī cik daudz kas būtu jāzāģē, kas ir uzskatāms par noēnojumu vai apdraudējumu esošajiem kokiem. Es sajūtu līmenī sapratu, kas ir jādara, bet es nebiju pārliecināts un es negribēju smagi kļūdīties. Tāpēc visi šie cilvēki, ar kuriem mums bija šīs sarunas un kuri izrādīja vēlmi pievienoties un arī dot savu konsultāciju un redzējumu, ir devuši milzīgi arī ieguldījumu šajā konkrētajā Langas muižas atzimšanas stāstā. Un, protams, devuši man pašam pirmkārt to pārliecību, ka es tagad zinu skaidri, kādu mēs ceļu ejam un ko mēs precīzi darīsim. Ja, tad, protams, pirmkārt mēs mēģināsim saglabāt to mežonīgumu un par viņu arī rūpēties un darīt visu, lai pēc iespējas ilgāk tie koki šeit omulīgi justos.